kārtīgi pastrādāts, paskriedz, izdarīts smags darbs, un muskuļi ir iegūši savu stīvumu, stiepšanos ar vairs nepalīdz, un arī vairs nav neviens fizioterapeits blakus, ne arī masieris, kas varētu izmasēt muskuļus. Mēs varam arī nopirkt speciālu masāžas rullīti, ar kuru var pats sev muskuļus izmasēt pēc slodzes. Mierīgi to var mežā izdarīt, viņš samērā ciets, atrast virsmu. Un pa vienam katram muskuli lēnām šeit kustības arī nedrīkst būt agresīvas un ātras. Lēnām, mierīgi izmasējam katru muskuli, kā redzējam augšstilbam, aizmugurītes, tad aiziet uz zikriem, tad pāriesim uz kāju priekšām, ļoti svarīgiem arī sāna muskuļiem. Pāriesim uz priekšu, sāna. Skriešanās ļoti nogurst un iegūst zināmu stīvumu. Šie sāna grupas muskuļi, kas mums ir viena no svarīgākiem skriešanām. Priekšas daļas. Un pāriesim uz muguru. Un izrullēt arī muguru. Mugura ļoti prātīgi, mums redz arī jānotur arī mugura smuki taisņa, ja mums arī vēl nav tik spēcīga arī šī vidukļa daļa, un nespējat viņu noturēt, tad arī ļoti prātīgi nesabojājat kaut ko mugurā. Varbūt, ja neesat pārliecināti par šo masāžas iespēju, tad varbūt tomēr jāiet pie fizioterapeita vai pie masiera, kas varētu ar masieru rokām to muskuli izstrādāt.